tu taču, Robert, esi labs piemērs. Nu, reku, tu esi pozitīvais. Nu, un? Viņiem vairāk kā pa miljonu mēnesī pieauga elektrības rēķins. Kāds var būt, kad joprojām cilvēkiem neļauj strādāt? Mēs vienkārši dzenam no Latvijas prom darba spējīgus veselus cilvēkus. Nu, ko, Bordānam jau šis nav pirmais gadījums. Es domāju, ka daudzi nav aizmirsuši un neaizmirsīs 15. augusta aglodā. Sveicināti, godātie skatītāji! Un pirmais, protams, ko jūs redzat, ir nedaudz neskaidrība, kas notiek. Man, diemžēl, jāatvainojās, bet šai gadījumā es esmu kļuvis par šo inficēto klubu biedru, jo man tikko ir atklājies Covid. Jā, paldies Dievam, pagaidām vēl turos, viss kārtībā, temperatūra tiek kontrolēta, un neskatoties to, nekas nevar apturēt, lai nedēļas aktualitātes ar Vili Krištapānu iznāktu precīzi sestdienu 8.00. Sveiks, Vili! Sveiks! Turies, vecais! Paldies! Nu, pa šo pašu tēmu pirmais jautājums. Tikko mums bija ļoti skaļš video par to, ka Lielbritānijas premjerministrs Boris Johnsons pateica principā, ka visiem ierobežojumiem ir pienācis gals. Ko tu pa to domā? Nu, malači, liela, milzīga valsts, kur pāri pa 50 miljonu iedzīvotāji pieņēma šādu drosmīgu lēmumu. Ne tikai Anglija, arī Īrija vakar tādu pašu lēmumu pieņēma. Un jocīgi, ja piemēram, pat labam notiktu nevis Australian Open, bet Wimbledonas tenisa turnīrs, tad Džokovičam viss būtu kārtībā. Varbūt, ka Anglijas karaliene, kura ir arī formāli Austrālijas karaliene, varētu pazvanīt tam jēgu zaudējušajam Morrisonam, Austrālijas premjeram, un palūgt tomēr paskatīties, kā rīkojās, kā saka, impērijas centrā, Londonā. Bet, ja runā par Latviju, visi saka, jūs tikai kritizējiet, ko mēs būtu darījuši nekavējoši, lai saglābtu to situāciju, kāda vēl ir, lai neaizbrauktu tie visi, kas jau sēž uz koferiem. Visi tie viesnīci īpašnieki, restorāni īpašnieki, kosmetologi, frizieri. Mēs nekavējoši atmainīt certifikātu. Ja vakar bija 3,5 tūkstoši pozitīvi vakcinētie, nu kāda tā ir nevakcinēto slimība? Skaidrs, ka jāatmaina. Ne, jau vēl tā Anglijā to atmainīja. Otrais, mēs brīvprātīgas maskas, brīvprātīga vakcinēšanos loģiski, un pēdējais atļaut strādāt visiem, ieskaitot Jūlijas Stepaņenko saimā. Kāds var būt, kad joprojām cilvēkiem neļauj strādāt? Mēs vienkārši dzenam no Latvijas prom darba spējīgus veselus cilvēkus. Bet, kas interesanti, es biju paskatījies viņu statistiku saslimstības, un faktiski tajā dienā, kad Boris Johnsons bija to visu paziņojis, mums tās līknes, viņa ļoti strauji iet uz augšu, a viņam tā līkne faktiski tādā pašā tempā iet uz leju, mēs tieši gan izvēl tajā dienā krustojamies. Tas nozīmē, ka mums ir ļoti līdzīgas situācijas, tieši aptuveni šajā laika periodā. Tu taču, Robert, esi labs piemērs. Nu, reku, tu esi pozitīvais. Nu, un? Un vakcinēts. Un vakcinēts. Nu, rīt parīt tu jau būsi vesels. Vai tāpēc visu valsts jāslēdziet? Es ļoti ceru, ka es rīt parīt būšu vesels. Protams, ir viena problēma. 4,7 miljoni vakcīnas un maskas. Ievēroju, kad tagad būs jaunās maskas, bet skolniekiem vēl būs vecās, jo vecās vēl ir pilnas noliktavas. Tās vēl vajag realizēt. Vienkārši būs ļoti interesanti uzdot jautājumus. Cik jau ir nopirktas vakcīnas no tām 4,7 miljonu? Pa kādu cenu? Cik ir pasūtītas? Kādi ir līgumi? Kādi kontrakti? Kādas ir soda naudas, ja gadījumā nenopērk? Kur viņas liks, ja būs pa daudz? Tos visus jautājumus mēs kādreiz uzdosim. Cik es dzirdēju, bet tas jāpārbauda, tā kopējā līguma summa ir kaut kur ap 40 miljoniem būs. Nu, tur kādam būs jāatbild. Ko tu domā par vakardienas svilpošanu Gunāra Astras pieminekļa atklāšanā? Ļoti labs jautājums. Nu ko, Bordānam jau šis nav pirmais gadījums. Es domāju, ka daudzi nav aizmirsuši un neaizmirsīs 15. augusta aglonā, kur tantiņas nometušās uz ceļiem, lūdza dievais sētas, tāpēc, ka viņām nebija sētas, viņas netika tur iekšā. Ja? Tagad jau otrais gadījums aiz sētas bija
Gunāra Astras brālis, jūs iedomājaties tā vietā, lai viņš uzstātos no tribīnes un viņš runātu. Viņš bija aiz tās melnās lentes, redz, nepotētais. Bordāns, nu labi, nu, kas būs nākošais gadījums Bordānam? Redzēsim. Pārējiem pie tām atkal enerģijas cenām un to valdības piedāvāto 250 miljonu paketi. Es biju dienās runājis ar Ļubovšu savu, ko viņi par to domā. Nu, viņas tas, tā galvenā doma ir tāda, ka tā vietā, lai būtu izlēmīga, taisna, skaidra un ātra rīcība, tas faktiski, ar ko nodarbojās šobrīd Saeimas deputāti, ir bezgalīgas diskusijas, apspriešanas un tāds diskusiju klubsturi notiek tagad. Ko tu par to domā? Precīzi. Tieši tāpat, kā kad mēs runājām par Covid, kur ir vārgulīga, neizlēmīga un bailīga valdība. Un tas bailīgumu pats, kā saka, līders ir pats premjers. Tieši tāpat arī šeit. Nespēja pieņemt lēmumus, nespēja ātri rīkoties. Šeit ir trīs lielas sadaļas. Pirmā sadaļa tātad ir privātpersonas individuālās mājasaimniecības, kur tas atbalsts, it kā summai nosaukt liela, bet principā, ja piemēram pensionāram bija 200 eiro rēķins, nu pieņemsim, skaidīsim tur visu kopā, enerģija, gāze, apkuri, ja? Un tagad ir 400, tātad 200 palielinājums. Viņam iedos 20 eiro mēnesī. Tātad 180 vienalga ir vairāk. Plus, ja paņem noņem klāst, noņem nost oiku un pārvadi, ko viņi tur saka, to viņi, tas ir vēl kādi 30 eiro. Tātad vienalga 150 eiro ir palielinājums. Tātad, ja pensionāram bija rēķins, piemēram, 200, tagad ir 350. A, ja viņam ir 400 pensija, tad viņam paliek eiro 30 dienā pārējiem izdevumiem. Tas ir viena lieta. Otra lieta. Kariņš sagrāva ostas, sagrāva tranzītu, sagrāva visu, ko varēja sagrāva, un tagad vēl savu viedo industrializāciju tūlīt piebeigs. Ir 160 uzņēmumi rūpniecības, tāda, viņi jau ir tāda asociācija. Nu, piemēram, tur līderis, viens no līderiem ir Valmieras stikla šķiedra. Valmieras stikla šķiedrai rēķins šogad par elektrību, ja tā turpināsies, būs pāri pa 20 miljoniem eiro. Viņiem vairāk kā pa miljonu mēnesī pieauga elektrības rēķins. Nu, kā tāds uzņēmums var izglābties? No tiem 160 uzņēmumiem vairāk kā puse ir faktiski bankrota stāvoklī. Par to vispār neviens nerunā šajā valstī. It kā viņu nebūtu. Viedās industrializācijas flagmanis Kariņš. Un trešais ir ilgtermiņā. Atkal Igaunija ko paziņoja premjera, ka viņi jau izskata jautājumu par atomelektrostacijas būvniecību. Ja es būtu premjers, man jau vakar būtu bijis, vai no es pats būtu darbvizīte Igaunijā, vai ekonomikas ministrs. Un mēs jau būtu izveidojuši darba grupu, pasūtījuši izpēti, kā mēs varam un cik mums vajag, gan vienai valstī, gan otrai valstī. Igaunija jau paziņoja, 300 megavatu stacija apmēram miljardu maksā. Protams, kad ir problēmas, ne jau viņas tā var uzbūvēt kā elektromobīli. Viņas būvē tikai dažas valstis, tur Krievija, Francija, Ķīna, bet tas viss ir iespējams. Izpēti bija jāsāk jau vakar. Igaunija paziņoja, ka viņi pētīs. Un ideālajā pasaulē tas risinājums gaužam vienkārši būtu. Ja mēs saražotu to, kas mums trūkst, ko mēs saražojam trijās hidroelektrostacijās un visos pārējos sīkajos, vēl klāt atomenerģiju, mēs varētu palikt pilnīgi neatkarīgi tādi kā ir Somija. Somijā, ja es nemaldos, pašlaik ir 5 reizes zemāka elektrības cena. Viņiem ir 6 atomelektrostacijas. Bet tas viss jādara un jādara uzreiz. Tas jādara bija jau vakar, jāsāk pētīt, domāt. Mēs tagad būvējam pilnīgi nevajadzīgu to Rail Baltic pa 5 miljardi. Viņi uzturēš, viņš būs nerentables, viņš visu laiku būs jāuztur. Tad labāk būtu uzbūvējuši pāris atomelektrostacijas. Par cik tev palielinājās apkuras rēķins? Nu, man ir dažādi, man ir šī berģu māja, piemēram, lauku mājā, es paskatījos. Man enerģija, elektrības, man tur ir tikai elektrība, jo man ir zemes sūknis, man nav tur ne gāza, ne Rīgas siltums, man ir tikai elektrība. Pagājušā gada decembrī, pie tam šogad, es tērēju mazāk elektrību nekā pagājušā gada. Pagājušā gada rēķins man bija 230
eiro, pagājušā gada decembra rēķins. Šī gada decembra rēķins man ir 530 eiro, pa 300 eiro. Ja? Un ja tur dzīvotu, piemēram, vientuļš pensionārs kāds es, nu labi, es samaksāšu. A, ja būtu tāds, kuram pensija ir, teiksim, 300 eiro un 500, un man pie tām ir labi nosiltināta guļbūva, man tur ir viss kārtībā. Es tur, man teikt, nekāda tu zudumu nav. Nu, no 230 eiro uz 530 rēķins. Tu nesen biji kārtējā vizītē uz Latgali. Vari lūdzu pastāstīt, ko tu tur redzēji un ko tu tur dzirdēji? Nu, es esmu bijis jau vairākās vizītēs Latgalē un pamazām man veidojās tā vīzija, kā mēs pēc nākošā gada vēlēšanām, kad būsim pie varas, varēsim veidot Latgales ekonomisko atbalstu. Nu, atkal ar dzīves piemēriem. Tikko nesen Denis Vasiļevs, Daugavpiliets, ieguva bronzas medaļu daislidošanā Eiropas čempionātā. Tieši, kad es biju Daugavpilī, man Daugavpilieši, viens dzelzceļnieks, kura meita trenējās daislidošanā, stāstīja, ka Denis Vasiļevs, kad aizbrauc uz Daugavpili, viņš divos naktī var dabūt ledu treniņiem. Divos naktī. Ja? Ko es ar to gribu pateikt? Latgalei galvenā problēma ir numur viens, lai cilvēki nebraukt prom. Lai cilvēki nebraukt prom, nepietiek ar to, ka viņiem varbūt tur maksās. Viņiem vēl vajag arī vidi. Vajag tātad bērniem normālu sporta vidi. Ko mēs darītu? Es pats esmu visu mūžu bijis sportā. Daugavpilī jābūt vismaz 3-4 ledushallēm. Ledushallē jābūt katrā novadā. Basketbolu, volejbolu, rokasbumbas zālē jābūt labai zālē. Jābūt katrā novadā tādai, kā ir Ludza. Ludzā tāda ir jau sen, tur arī izauga mans uzvārdbrālis. Dainis Krištopāns. Jā, viens no labākiem rokasbumbas spēlētājiem pasaulē. Jā, tā kā sporta bāzu programma. Nākošais Latgalē obligāti ir jābūt koeficientam. Ja kaut ko investē Latgalē, divreiz vairāk nekā pierīgā vai trīsreiz vairāk. Nākošais, ar to, ka ir speciālā ekonomiskā zona, šobrīd jau ir tā kā Latgale, bet tie noteikumi ir nepietiekami. Tur jātais vēl labāki noteikumi, jo Latgale pierobeža, ja tur nebūs cilvēki, pa kādu drošību mēs varam runāt. Ja tā būs tukša vieta. Tur patais sēds ir Krievi un Baltkrievi. Tā kā tālāk jāpabeidz asfaltēt tā saucamo austrumu stīgu, ko es kādreiz iesāku. Mums bija Ziemeļa stīga, austrumu stīga, dienvedu stīga. Tas ir paralēlais pierobežas šosejas. Viņš jau projām vēl daļa posmu nav pabeigta. Ceļa infrastruktūra. Noteikti Latgalē jāliek vairāk naudas. Tā kā Latgalē ko darīt būs. Tiksimies nākamnedēļ, Vili. Redzēšanu.